Re, viss ēters ir te! Ziemas gaismas dārzs šogad ir atvērts Latvijas Universitātes botaniskajā dārzā un ievada dārza simtgadi. 30 talantīgi gaismu mākslinieki savu radošumu ir pieteikuši gaismu mākslas mazajās formās un dabas vidē radījuši izgaismotus objektus. Ziemas gaismas dārzs pastaigā devās kolēģi Ilze Strenga. Tā ir lielākā Baltijas spoguļbumba. Viņa ir pāri pa 2 metriem. Nu, nāciet, pastieties! Ziemas gaismas dārza idejas īstenotājs Mācis Gulbis pirms sākam ceļojumu cauri Latvijas Universitātes botāniskajam dārzam piesaka. Būs jāsoļo 2 kilometri, un pie katra no 30 gaismu mākslinieku objektiem ir vērts pakavēties un izlasīt arī aprakstu. Krista Bulgas objektā ir 6 dažādi muzikālie materiāli, un tu uzkāpjot uz platformas nekad nezini, kuru no muzikālajiem materiāliem inscenēs šajā mežu uzvedumā gaismu mākslinieks. Tā ka tas tāds pārsteiguma moments. Ļoti patīk visiem, ja tu vari ieiet tajā mežā, var teikt, iekšā. Dārte Zālīte ir, nu, mēs zinām, ka gaismotājs sievietes Latvijā ir retums. Jauna, daudz sološa, tikko Kultūras koledža apgūvusi gaismu pamatus, un, manuprāt, viņai ir izdevusies lielisks noskaņu darbs, saucās tātad Tu pa saulē. Gaismu mākslinieki pieredze gūši teātros, pasākumu nodzerē, kino un multimediālos projektos. Bet mazo formu objekti ir viņa citādais radošums. Te fantāzijai ļaut brīvību. Būtiskas ir arī gaismu tehnoloģijas. Te ir vienkārši paradīze. Jānis Purvs no RJK. Šeit nav tas mākslinieciskās grupas līdzdarbošanās, kas tev atļauj brīvu lidojumu, un tad īstenībā mēs varam redzēt, kuram vairāk ir tāds tehnoloģisks domājums, kuram vairāk mākslinieciskas, kādas krāsas viņiem patīk, jo arī krāsu partitūru viņi izvēlās paši. Un līdz ar to ir ļoti interesanti skatīties. Un man pašam 3. gadu skatoties, es jau sāku atpazīt to rokrakstu, kas tam māksliniekam ir, kas ir tas viņa mīļākie instrumenti, ar ko viņš spēlējis. Viens no 30 gaismu māksliniekiem ir Kārlis Kalpušs. Ikdienā viņš ir Latvijas Nacionālās operas un baleta gaismu mākslinieks, kurš izgaismo baleta izrādes. Bet ziemas gaismas dārzā Kārlis radījis jautrs brīžus bērniem. Skan slavenā rīmska korsko mūzika Kamenes lidojums, un esam nokļuvuši Kamenes ķerenē. Es skatos, ka paisa gaismas tiek likti gaismas stari. Un tad ne jau iemaldījušies bērni, vienkārši ieiet sarā un cenšas to saru noķert. Viņi jau nesaprot, ka cilvēki citi strādā un ka viņi dara kaut kādu darbu, bet tie bērni tik aktīvi skriet tiem sariem pakaļ, ka es nolēmu, ka to īstenībā vajag izmantot. Jo bērni jau tīri intuitīvi gribas skriet tā gaismiņai pakaļ. Visskaistākais ziemas gaismas dārzs ir vakarā, un 2 kilometri pastaiga dzīve pārvērš košā pasakā. Šī ir Covid droša vide, un visi noteikumi un informācija izlasām ziemas gaismas dārza mājaslapā. Dārzs būs atvērts līdz janvāra vidū. Ilze Strenga, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.